Latvijas valsts svētku laikā ne tikai Talsu novadā, bet arī citviet Latvijā tiek pasniegtas izcilības, atzinības un goda balvas. Arī Talsos tā jau ir kļuvusi par tradīciju un katru gadu tiek teikts paldies ikvienam, kurš palīdzējis izskanēt Talsu novadu vārdam ne tikai Latvijā, bet arī aiz tās robežām. Goda balvu saņēma arī Talsu novada muzeja galvenā speciāliste vēstures jautājumos Inese Vempere. Būtībā jau tas ir diezgan liels tāds pārdomu mirklis, ja? Par ko, kad un par ko tev dot apbalvojumu vai tev pasaka labus vārdus. Un kādreiz liekas varbūt, ka tie labie vārdi vajadzīgi īstajā brīdī, tad, kad tu esi tiešām pie spēka pilns un varošs un ka tev liekas, ka tu vari izdarīt visu. Katrā gadījumā esmu pateicīga tiem cilvēkiem, kas mani parūpējās, lai man būtu šī goda balva. Un šī goda balva būtībā ir kā tāds, kā atzinības, jeb Talsu pieraksta zīme. Inese Vempere ir dzimusi Viesītē, bet nu jau 40 gadus sevi dēvē par talsinieci. 35 gadus Inese strādā Talsu novada muzejā, kur ir atbildīga par ekspozīciju veidošanu, pasākumu organizēšanu, ekskursiju vadīšanu, vēstures izpēti un Talsu novada tēla veidošanu. Kā atzīst Ineses, sākums esot bijis ļoti grūts. Salīdzinājumā ar Sēlijas ļaudīm šīs puses iedzīvotāji šķituši sevī noslēgti. Neskatoties uz to, Talsus iemīlējusi un lepojas ar katru pakalnu, ielu, māju un cilvēkiem. Kad tu esi jauns, tev liekas, ka tu vari visu. Tu esi nezinošs, bet tev ir drosme. Un man jāsaka tiešām viņiem paldies, viņam arī vecam muzeja kolektīvam, tur ir Inese, Dāja, Mirdze, Valdes, Frēlis. Ka bija interesanti strādāt, jo tu biji lielie mākslas dienu pasākumi, muzeja dienu pasākumi, lielie materiālu vākšanas ekspedīcijas. Un tad es iepazinu to Talsu rajonu. Un tajā pašā laikā man bija iepotā tāda pārliecība, ka nekas svarīgāks Talsu rajonā par novada muzeju, novada pētniecības un mākslas muzeju vispār nav. Ja? Man liekas, ka tā ir galvenā iestāde, ar kuru var lepoties un priecāties. Inese nenoliedz, ka lai izprastu Latvijas vēsturi jāsāk ar ģimeni, jauniešiem būtu vērtīgi ieklausīties savos vecākos, vecvecākos, lai izzinātu viņu likteņgaitas. Inese visu mūžu uzklausa cilvēkus un viņu stāstus, tos attainojot izstādēs un ekspozīcijās Talsu novada muzejā, dodot iespēju arī citiem mācīties. Mēs piedāvājam pietiekami daudz lietas. Jā. Jautājums, cik jaunieši, jaunie cilvēki ir spējīgi uzklausīt un cik viņiem ir interese būtībā. Varbūt, ka viņiem arī tā interese būtu, viņiem nav zināšana. Un ja cilvēks neprot uzklausīt vai viņš maz lasīs, nu, viņš nesaprot, par ko iet runa, un tā kā tā mūsdienās jaunajiem cilvēkiem dzīve paiet internetu pasaulē, sociālajos tīklos, bet tur jau nav tā īstā dzīve, tā ir iedoma pasaule, tā realitāte, ja ir te, kas tev apkārt valda. Viņi dzīvo tur. Dievs dod, ka mums būtu viedi, gudri un patiesi Latvijas valsts un tautas nākotnē ieinteresēti politiķi, kuri prastu saskatīt mērķi, lai radītu cilvēkos ticību, drošību un lepnumu par valsti. Tad Latvija nepazudīs no pasaules kartes, tā saka Inese Vempere. Viņa uzskata, ka latviešiem ir jāiemācās būt lepniem un jāpriecājas par savējiem. Latvija, nu jā, laikam tie ļaudis. Nenovērtē tā bagātība, kas ir, nu, cilvēki, tauta jau ir tā Latvija. Tas, ka ne tikai teritorija, cilvēki, kas vien, nu, man brīžiem liekas, ka šo bagātību, šos cilvēku darbus un to garaspēku neprot izmantot. Viņi tā kā izbirst tā kā smiltis cer plaukstus, ja, cer pirkstiem. Nu, nav jau skaistākas zemes virs globusa vai vienalga vai kartē pasaules. Nu, ir Latvija tāda. Nu, viņa ir skaista. Baiba Denberga, Kristrudaks, Talsu televīzija.